Visi jau sveiki! Mēs šodien turpinām, mēs šodien, nu, es šodien nefilmēju video bet, ar Martinu, bet mēs spēlēsim Brawl Star. Kā redziet, man ir šādi supervaroņi, redziet? Un tāpēc mēs sākam. Tā, es domāju, šito varētu sākt. Labi, sāksim. Netraucējiet filmēt. Uj, tā, spēle jau sākās, draudziņa. Ja kas ielādējiet ar Brawl Star? Ā, uzbrucējs. Nā, uzbrucējs. Kā jūs domājat, man labāk defot vai iet uzbrukumā? Rakstiet komentos. Gitarist! Atkilo tevi vajadzēt? Nē. Vēlāk es parādīšu, ko katru supervaroni svarte šī spēlē. Davai, sicumonis, tu tur stiprenis. Apā, lohi. Vai ne, lohi, piekrītat? Ja piekrītat, uzrakstiet komentos, jā. Ā, uzbrukumā, uzbrukumā. Ok, uzbrukums neizdevās. Hopa, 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 niet. Hopa, hopa, hopa. Atilot. Na. Na, na, na. Laikam tas ģitāris nesaprot, ka viņa lielais spēks atilo nevis uzbrūk. Kaut kā citu. Ok. Mēs to viņu atvērsim tos divus sundukus, kurus sakrāsim. Jā, atvaino, es filmēju YouTube. Atvaino, tu man izraucies video. Davā, 23% skatieties, tik procenti. Ā, nu, come on. Ja jums ir šī spēle, uzrakstiet komentos, kādi jums supervaroņi. Tad izlaidīšu jaunu sēriju. Un ar Martinu varbūt. Nē, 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 nē. 15 sekundes, mums jāuzvar, jā. Uzvarēsim, uzvarēsim. Davai, Miška, tā kā jau. Miški! Bet vienalga mēs uzvaram. Un dabūjam ciklu. 8. Dabūjam star tokenu. Lūdzu, aiziesiet, es filmēju, jūs traucējat. Mona! Tā, un veram. Mums ir 3, veram. Pirmais, aiziet. Jā, jā, sūdi pilnīgi. Otro varam. Un pēdējo. Jā, 300. Tā, skatieties, ko es jums gribu parādīt. Uzspēlēsim. Bum, bum, bum. What the hell? Ok, pēc 4 stundām un par... Nu, karoči, pēc 4 dienām parādīšu jums. Tā, upgrade. Ok, labi. Šoreiz pamēģināšam šito audu un ar citu. Davai kolu. Jūs traucējat. Labi, pats. Tā, ok, nu es domāju, varam sākt. Labi, sākam. Un aiziet. Es domāju, pāris raundus vēl varēs, un tad beigsim video. Nu, filmēsim jaunu. Lai zie. O, 2 kolu, normāli. Vispār normāli. Koliem vajag ļoti daudz dzīvības. Nu, aiziet.
Paldies! Ejam. Spaiks, reku! Hā. Hīdā. Tak, mani tikko iznesa. Cerams, pasvēršu izdzīvo 10 sekundes. Davai, izdzīvo skraidi pa zāli. Jē, viss, jums būs hanā spaika. A nākošo varēs tarp citu ar spaiku, jā. Mani spaiks. Tuturitu. Tuturitu. Uzbrukums! Viss, trīs komandas palika. Vecināts, re kur? Viena komanda. Davai dūmos streiksti. Viņš mirs. Un viņš arī mirs. Davai skrienat gāzē. Tas skrienat gāzē. Viss, mēs uzvarām. Oh, baby. O, 11. Rangs skolam. Porši. Tā, ok. Tā, varu. Jē, varu. Kas man izkritīs? Kā jūs domājat? Rakstat komentos. Jums 5 sekundes. 1, 2, 3, 4, 5. Cerams uzrakstījāt. Un... Ja jūs uzvinējat, komentos rakstiet, jā. Ok. Šoreiz pamēģināsim šito. Un, a ko jūs gribat, paiku vai bulīti? Nu, es vien pamēģinām ar bulu. Opā. Un ja kāds jūs redzēsiet beigās, kāds viņam lielais supers. O, nu nav interneta. Aļo, kāpēc nav interneta? Ok, es eju atpakaļ. Nā! Viss. Kāpēc klāns skrien? Ā, bombkčka! Sitiet bomba liela. Viss. Tā, hopa. Ei, viss uzlagoja. Vā, man nepatīk atlago. Show your naudu, forši. Kaut būtu naudas lietas īstījādīt. Tu viņi būs, lecam! Un tieši zālē. Nā. Aiziet valinka. A, te nav hēts, aizmirsu. Kāpēc es tu skrēju? Viss, fuck. Vienam 6, tad vienam 4. Es iznīcināšu, kuram 3. Mēs zaudēsim. Nākošo ņemšu obligātu spēku. Viss. Ok, labi, mēģināsim šoreiz ar spaiku. Ok. Mēģinu vēlreiz. Un ja kas to sauc Roza, šito supervaroni? Nu, viņu sauc Roza, bet īstenībā Spikes. Supervaroni izvēlē viņu sauc Spikes, bet īstenībā tā ir Roza. Vai roku vēl nē? What the fuck? Hilka. Vai roku?
20, 20, 20. Pieci visi. Bēc, kuram 5 vai 6 vai 7 vai 8. Tā. Nu, šo tībē. Vajagis. Nākošais. Spaikam ir mīnus tas, ka viņš ļoti netālu šaus. O, cīņa, cīņa, cīņa. 5! Nifika, šībie! O, man netraucē, es filmēju YouTube video. Au, no! Sūda būdžana. Nē! Ā, o, viš? O, viņi bija miruši. Fuck, lācis! Nākošo ar Mišku uzspēlēsim. Miška mani gandrīz zavaļīla. Jūvī! Kāds ir iespējams? Atvainojiet. Atkal tā Miška. Spaiks ir sudīgi pret Mišku. Miška, Miška, Miška. Tā tā. Mīnus divi rozai. Ok. Ņemam Mišku, Mišku. Ok. Man ir jādabūt star tokens. Tā. Aiziet, kurš kurš pieprasījās Miškas. Tātad saprotam, ka Miška ir spēcīga pret granātu metēju. Hecerš tas noderētu. A, kāpēc ēdā tas nebija? Ejam uzrakumā. Nu, ka viņam patika, viņam patika. Izskatās, ka viņam nepatika. Jā, uzvar jāpamēģina par to super. Bet izmēģināsim, parādīšu jums visu savu supervaru. Es domāju, varētu beigt to video. Mūsu video. Krasīvoju, krasīvoju. Video. Mona Nelien. Ja tas nākošo video mēs varbūt nefilmēsim par Brawl Star, bet varbūt par Stick Fightu. Ja es, protams, būs daudz laiki. Ā! Nē, šis režīms ir neuzvarām. Jūs ir tik super! Vā! Nē, nedrīkstē vaca. Nē, kā, kā, kā! Ha, Mišku izsaukšu, ne? Kad granāti izsaukšu. Miška! A, tur kāds bija? Tur tā būšana. Tu, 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 tu. Ok. Oi, ne šopā, ne šopā. Šop. Šitā var. Bravo, brawler. Kas tas tāds bez vūdu? Wow, skatīties, kādi ir starp citu supervaroņi. Es tagad krāju 20 dimantus. Ā! Kas notika? Jāp. Yep.